Re, viss ēters ir te! Tikmēr Daugavpilī valsts policija šodien vairākas personas aizturējusi un ir ierosināti vairāki administratīvie procesi par militāro agresiju un kāru slavinošo simbolu izmantošanu. Taču kopumā diena šajā pašvaldībā pēc policijas sacītā aizvadīta mierīgi. Šī diena Daugavpilī norisinājās bez ikgadējā nemirstīgā pulka gājiena un skaļām svinībām, tomēr aicinājumi nepulcēties pie padomju režīma piemnekļiem daudz neņēma vērā. Ar ziediem rokās cilvēki devās uz Dobrovina parku, kur padomu laikā izveidots padomju armijas karavīru piemiņas memoriāls. Atnākušie par šogad ieviestiem ierobežojumiem un 9. māja noteikšanu par Ukrainā cietušo un bojā gājušo piemiņas dienu noskaņot vienlīdz neapmierināti. Es domāju, ka tas nav normāli. Nevajag ierobežojumus. Lai cilvēks pats izlemj to, ko viņš jūt dvēselē. Un vienalga cilvēks nāks, atcerēsies un liks ziedus. Tas būs pareizāk. Kad cilvēkam kaut ko aizliedz, tauta rīkojas pretēji. Nākamgad mēs atnāksim gluži tāpat, kā atnācām šogad. Viņi var aizliegt, ko vien vēlas. Redziet, cik daudz ir cilvēki, un visi atnāks. Iedzīvotāji ziedus pie memoriāla nolika visas dienas garumā. Valsts policija informē, ka Daugavpilī šodien arī aizturēts vairākas personas. Ir aizturēts viens vietējais aktīvists, kurš sociālajos tīklos aicināja piedalīties atbalsta gali, apturēts administratīvā parkā un protests, un tāpat arī ir aizturēts personas saistībā ar šo militāru agresiju un kā noziegumu slavinošo simbolu izmantošanu. Šorīt sociālajā vietnē Facebook parādījās arī Daugavpils pirmā vicemēra Alekseja Vasiļeva ieraksts, kurā redzami Latvijā aizliegta simboli un arī apsveikums. Par šo arī ierosināts administratīvais process. Par šo konkrēto ierakstu šobrīd ir sākts administratīvā pārkāpuma process, kuru laikās arī vērtēs iespējamo atbildību un arī pašas faktus, bet vēlētos vērst uzmanību kā par totalitāro režīmu simbolu izmantošanu publiskā vietā, kas ir atbildības likuma 13. Pants, ir paredzēta atbildība. Un virtuālā vide ir pielīdzinama arī reālē vide, līdz ar to policija vērtē šo gadījumu. Tomēr kopumā valsts policija vērtē, ka arī Daugavpilī šī diena aizvadīta salīdzinoši mierīgi. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedatovs, LRT+.